reģionā tas darbs tiek organizēts sākumus operatīvās vadības birojas, kas tad arī sadala saņemot izsaukums uz 110 izdala pa iecirkņiem, pakalpojām teritorijām. Šeit uz vietas ir 24 stundu režīmā ir kolēģi, kas attiecīgi šos te pirms, ka tas tā notiek. Jā, nā. Nu, vēstniekumi ir. Jā. Jūs skatāties arī tiesas spriedumus, vai ne? Jā, protams, jā. Administrīva lieta departamentas. Jā, jā. Jā. Muzejs te būtu īsti vietā, bet arī filmas augstas. Jā. Šis ir pakāpenisks nodrošinājums vismaz 3 gadu periodā par 10% visiem mūsu dienestiem. Jā. Un, skaidrs, ka 10% uz 20% šobrīd faktiski inflācijas, jā. Nu tā ir puse. Tā ir garāžās, kad bija savā laikā celps ar dzirgiem un pajūgiem, kad brauc. Cik ilgi šis ir? Ugunsdzēsības. No 21. gada. 100 gadu. Jā, tikai tad tur vēl var redzēt, kad ir arī vārti. Arī iekšlietu dienesti, jo kopš 2014. Gada mēs attīstījām mūsu nacionālos bruņotos spēkus ārējā drošība, bet iekšējā drošība tika pamesta faktiski novārtā. Drošība pilsonim ir nedalāma. Ir ārējā drošība no ārējā ienaidnieka un iekšējā drošība pret dažādiem arī krimināliem elementiem vai katastrofām. Un mums ir, kā sakot, kā pilsonim ir jābūt drošiem. Un tagad mums ir tiešām prioritātē jābūt iekšējai drošībai. Mēs redzējām arī kādās telpās, policijas strādā kādās telpās, ugunsdzēsēji strādā. Nu, tas, man jāsaka, nav īsti akceptējams. Un tādēļ es tiešām vēlreiz uzsveru, ka iekšējā drošība ir prioritāte. Šeit ir jāuzsver tas, ka ir jāmodernizē, gan policija, gan arī glābšanas dienests, ir arī optimizācija nepieciešama, lai efektīvāk izmantotu resursus, un to patiešām arī dara šie dienesti, tie optimizē visu iespējamo, kas ir optimizējams, bet kaut kur ir robeža. Un šajā gadījumā ir tiešām jāskatās, lai mūsu iekšlietu dienesti tiešām tiktu apgādāti, ka tie var savus uzdevumus pildītu. Man jāsaka, es tiešām apbrīnoju gan policistus, gan ugunsdzēsējus, glābējus par to, ko tie dara, kādos apstākļos tie pilda savus uzdevumus. Un es domāju, ka mums visiem jābūt pateicīgiem mūsu policistiem un glābējiem, ugunsdzēsējiem par to, bet nu, valstī tiešām ir jāsaņemās beidzot un jāuzlabo darba apstākļi šeit, kas nāks mums visiem pilsoņiem pa labu.